Ukraina izsaka pateicību Latvijai par nemainīgo atbalstu tās suverenitātei un teritoriālajai nedalāmībai. Ar šādiem vārdiem divu dienu vizīti Latvijā iesāka Ukrainas premjerministrs Volodimirs Groismans, uzsverot, ka Ukraina būs uzticīga Latvijas partneri. Gada sākumā Kijevai gan nācās taisnoties par lēmumu iekļaut Latviju un Igauniju ārzonu sarakstā, un šodien Groismans vēlreiz apstiprināja, ka Latvija, Igaunija un vēl trīs valstis svītrots no nodokļu paradīžu melnā sāraksta. Plašāk stāsta Toms Pastors. Vizīte Latvijā Ukrainas premjerministrs Volodimirs Groismans sāka ar ziedu nolikšanu pie brīvības pieminekļa. Oficiāli vizītes darba kārtībā drošības un ekonomiskās sadarbības jautājumi, kā arī sadarbība izglītības jomā. Parakstīts līgums starp abu valstu tehniskajām universitātēm un nodomu protokols par Rīgas Ukraiņu vidusskolas atbalstīšanu. Premjerministrs Kučinskis izteica atbalstu uzsāktajiem Ukrainas reformu procesam. Ukrainas premjers pateicās Latvijai par nemainīgo atbalstu Ukrainas teritoriālajai nedalāmībai. Kopā ar visu civilizēto pasauli mēs darām visu, lai novērstu asins izliešanu, un mēs ļoti ceram, ka būs iespēja izveidot miera uzturēšanas misiju, kas palīdzētu uzlabot situāciju un pārtraukt agresiju, kas uzsākta, atbalstīta un joprojām īstenota no Krievijas. Premjerministra apliecināja, ka vēl pārunās nesenos satricinājums Latvijas banku sistēmā, un šajā jomā redzam arī saspīlējumu punkti. Latvijas Komercbankas izmeklētas saistībā ar Janukoviču prezidentūras laikā nobeidzinātas naudas legalizāciju. Turklāt vēl tikko Latvija kopā ar Igauniju bija iekļauta Ukrainas nodokļu oāžu melnajā sarakstā. Tagad lēmums gan mainīts. Pēc konsultācijām ar maniem kolēģiem un tīpaši ar jūsu ministra kungu man satrauca šī tēma, un es uzreiz pieņēmu visus lēmumus, lai labotu šo situāciju. Un varu jums apstiprināt, ka vairs nav tāda saraksta, kurā minēta jūsu valsts. Premjerministrs Kučinskis no savas puses solīja, ka Latvija pastiprinās cīņu pret nelegālām darbībām finanšu sektorā, tikmēr pašai Ukrainai jāmazina pieaugošā starptautiskā skepse par reformu gausumu un korupcijas izskaušanu. Pagājušajā nedēļā publicētajā ikgadējā korupcijas uztveres indeksā Ukraina ieņēma tālo 130. vietu. Toms Pastors, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.